Re, viss ēters ir te! Aprit gads kopš Latvijā pirmo reizi tika izsludināta ārkārtējā situācija, kas ievies arī jaunu mācību formu – tiešsaistes mācību stundas. Kā atzīst izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībā, šajā laikā mācību stundās pieaugušas arī huligāniskas darbības un ir emocionāli pārdarījumi pedagogiem. Gandrīz visu šo mācību gadu skolu gaiteņu un klases ir tukši, bet stundas notiek attālināti. Tās gan nav mazinājis skolotāju neaizsargātību. Marta sākumā publiskajā telpā izskanēja gadījums Jelgavas tehnoloģiju vidusskolā par huligāniskām darbībām tiešsaistes stundu laikā, par ko valsts policijā uzsākts administratīvais process. Tomēr līdzīgi, bet netik skaļi gadījumi ir teju katrā skolā. Tā problēma ir liela, tā ir tiešām aizberga daļas maza daļiņa, kas šobrīd ir parādījusies, jo ļoti bieži par to tiek noklusēts un pedagogi kautrējās un baidās par to runāt skaļi. Kā atzīst visi uzrunāto skolu direktori, attālināto apmācību laikā negatīvo emociju paušana esot palielinājusies. Tas skaidrojums ar paaugstināto stresa līmeni, kādā pandēmijas laikā dzīvo gan skolēni, gan skolotāji. Ir bijušas situācijas, ka skolēns, nezinu, sāk slēgt mikrofonu sārā, neļauj runāt vai slēdz kameras, bet šeit no mūsu vietnieks informātikas jomā šo visu sakārtoja un skolotājiem, teiksim, ir šīs pilnvaras darboties. Līdz ar to mēs spējam šīs situācijas atrisināt. Bet skolotājiem, protams, ka būtu jābūt gataviem un arī skolām būtu jābūt ar savu jau iepriekš izstrādāto kārtību, ka mēs zinām, ko tajā brīdī mēs drīkstam darīt, skolotāji, ko mēs drīkstam darīt. Un mēs esam, nu, gimnāzijā, mēs esam par to domājuši. Es ceru, ka mēs esam, nu, uzminējuši daudzas lietas, bet es neesmu pārliecināta, ka 100% visus. Biežāk gan skolotāji par emocionālajiem pāridarījumiem izvairas runāt skaļi un iemesli tam esot vairāki. Tas ir saistīts arī ar naudu sako skolēnam. Tas ir saistīts arī ar to, ka traksnējas nonāk mediju redzes lokā, būs uzmanība un arī sabiedrības tāda attieksme, kā tad pedagogs, kā tāda līmeņa, nu, profesijas pārstāvis netiek galā, ja, pats, un tā varētu turpināt. Skolotāji gan tiek aicināti biežāk tiešsaistes stundās atgādināt, ka līdz ar attālināto apmācību uzvedības noteikumi nav mainījušies, un kas bijis aizliegts klātienes stundās, ir aizliegts arī tagad. Pirmkārt, pašam skolotājam tie pirmā pārkāpuma ir jārīkojas tā, kā normatīvi akti to paredz. Un ir pateikts ļoti skaidri, pedagogs informē vadītāju rakstveidā. Nākamais, vadītājs rakstveidā, tas būtu e-klasē, informē vecākus. Un pat sāksim ar šo mazumiņu. Jau uz katru pirmo nepieklājīgo uzvedības pazīmi šāda reakcija būtu, arī situācija uzlabotos. Par neliederību gan tiek atzīta dažkārt izmantotā metode baidīt skolēnus ar ziņošanu vecākiem, tādējādi cenšoties nodrošināt normālu stundas norisi. Tikmēr Tiesības sarga birojā veiktais pētījums liecina, ka nākamais iespējamais solis ziņot pašvaldības sociālajiem dienestam praktiski netiekot izmantots. 70 pašvaldībās, tas ir milzu skaits no 119, ja 70 pašvaldībās vispār nav tādu gadījumu, ka skola ziņotu sociālajam dienestam, ka lūdzu strādājiet ar šo bērnu, ar ģimeni, jo mēs esam izsmēluši savus resursus. Un tas ir ļoti satraucošs signāls. Jāpiebilst, ka par atkārtotiem pārkāpumiem vidusskolēnus likums pieļauj arī atskaitīt no skolas. Savukārt nepilngadīgo uzvedības uzlabošanu var veicināt ar korekcijas programmas palīdzību. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.